Fiziski prasīga spēle, zaudējums. Kādas pirmās sajūtas pēc šādām divām spēlēm nepilnās 48 stundās? Fiziski tu domā vai mentāli? Kopumā gan fiziski, gan emocionāli, gan mentāli. Ja godīgi labs, bet žēl, ka zaudējumi tiešām bijām tuvu. Žēl, ka vienkārši kaut kāds softīgs kāls izšķir mums spēli. Vienkārši pieskaries knapi un ir sots, un tad mēs tur ejam kontaktā un nav piezīme vispār. Mēs tā cīnāmies, tā kā tu saki, 24 stundās otrā spēle un minūte līdz beigām. Es nezinu, vai fani grib redzēt, ka mēs metam sodiņus. Vienkārši Nikola Jokičs met 20 sodiņus. Es nezinu, vai viņi to grib redzēt, bet es apsveicu viņus. Vakar minēja, ka pēc vakardienas spēles tā bija spēle, no kuras sāk būvēt kaut ko īpašu. Vai šī bija mūsu līdz šim labākā spēle tieši saturiski? Noteikti, jā. 84 punkti pret serbiem, tas ir labs rādītājs. Grūti bija, daudz enerģijas iztērējām, kad visu laiku sanāca dzīties pakaļ un beigās noķērām, bet beigās bija šim pa īsi vienkārši. Viņiem ir Nikola Jokičs, bet es saku, es nesaku, ka mēs būtu uzvarējuši, bet smieklīgi minūtes beigām. Es nezinu, vai viņš bumbu pat tur gribēja saņemt, viņš vienkārši skrēja un viņam nošķelps piezīmi. Bet runājot kopumā par Jokiču, izskatījās, ka tas spēles plāns pret viņu bija tāds, ka mēs atļaujam viņam principā mest un aizveram to veidu, kā viņš izveido punktus partneriem. Arī tev sanāca nedaudz, tā teikt, pašķaidīties pret viņu. Padalies ar tām sajūtām spēlējot pret iespējams pasaules labāko basketbolistu. Ja, ko, ja tu baigi daudz viņam nevar izdarīt, viņš tuvu saņem, tad ir ļoti grūti. Tev saka, man liekas, ka viss jau strādāja. Viņš tur iemet, nezinu, 40 punktus, bet pārējie tur vispār neko neizdarīja. Guduričs tur iemet svarīgas metienas arī vienā brīdī, bet labāk, ka viņi spēlē šādi, un tur Jokičs iemet 40, nevis iedot 17 piespēles un iemet 20 punktus. Tas ir daudzreiz labāk. Bet man prieks par komandu, ka mēs spējam saņemties, un milzīgs paldies faniem. Atmosfēra bija fantastiska, un tiešām baudu spēlēt šeit ir. Mums galvenās spēles vēl tikai priekšā ir, un mums no šīs spēles ir jāņem vēl vairāk. Es domāju, ka šī spēle iedos tādu labu pārliecību komandai, ka mēs piedaramies šeit un ka mēs esam šeit. Pārbaudas spēlēs mēs daudz meklējām tos trešos numurus brīdī, kad Rodions bija izkritis. Tas bieži vien tika darīts ar gariem spēlētājiem, ar Mareku vai Mārci vai Dāvi, bet tagad vismaz šitās pēdējās divas spēles mēs esam bieži noslēguši ar trīs mazajiem. Tu redzi, ka tas ir veids, kā mēs varam turpināt tālāk un ka tā ir varbūt kaut kāda atrast atslēgu uz šo problēmu? Es nezinu, tev jāprasa trenerim. Viss, kas ir laukumā, tas ir treneru lēmums. Noteikti, ja es izvēlētos, es spēlētu 40 minūtes, bet vispārējie lēmumi ir trenerim. Jums bija kaut kāds pretzāles pret Joviču, viņam viens precīzs soda metiens, arī NBA spēlētājs. Nē, ja godīgi, mēs baigi nepievērsām viņam uzmanību. Zinām, ka viņš ir transition spēlētājs, mēs baigi nedavām viņiem tos transition, tas bija arī viss. Kā tu izjūti aizsardzībā, kad spēlēja Jokičs, to viņa ietekmi? No aizsardzībā viņš droši vien nav labākais. Tu tur arī mēģināja vairākas reizes viņam iet garām. Jā, bet viņš gudrs, viņš liels un viņš liekas, ka viņš tāds lēns un lempīgs, bet, kad tu sāc spēlēt pret viņu, viņš māka izvēlēties tās distances un labi darbojas ar rokām. No malas noteikti izskatās vieglāk nekā laukumā. Bija jūtams, ka spēlējat pret favorītiem turnīru, un viņi vismaz tā tiek uzskatīti. Es nezinu, mēs neesam vēl spēlējuši pret visiem. Serbi noteikti iet uz zeltu, un ko es vairāk varu pateikt. Grozi arī šodien mums bija labvēlīgāk nekā iepriekšējās spēlēs. Nezinu, nevienu trīnieku neiemet, bet man nebija. Tu ir tāds komentārs, ka favorītiem pret sevi jau nevar uzspēlēt. Nē, vairāk spēlēsim.